Aizvadītajā nedēļā vēstījām par izglītības un zinātnes ministra Sandras Čakšas ieceri ierobežot tos Latvijas sportistus, kuri turpina startēt vienās sacensībās ar Krievu un Baltkrievu atlētiem. Pēc ministras teiktā, tādiem sportistiem nedrīkstētu tikt novirzīts valsts finansējums un rasta vieta Latvijas izlasē. Visvairāk šādi ierobežojumi skart Latvijas hokeja, tenisa un riteņbraukšanas izlases, bet līdz ar Raimonda Kroļa nonākšanu Itālijas A-sērijā arī Latvijas futbola izlasi. Ja mēs palūpējamies to kopējo ierobežojumu, tad vispār kopumā, mēs redzam, ka būtībā tiek šī vēršanās notiek pret sportistiem, kas ir sasnieguši visu augstāko profesionālitātes līmeni neret šajās konkrētajās sporta nozarēs, un tieši pret viņiem tad tiek izvērsts šāds te ierobežojums. Teorētiski Latvijas futbola izlases sastāvā nevarētu iekļaut arī nevienu Latvijas virslīgas futbolistu, jo Latvijas līgās spēlē un spēlēs arī šosezon vismaz viens Krievijas un viens Baltkrievijas futbolists, ko UEFA starptautiskie noteikumi pieļauj. Konstitucionālo tiesību eksperts Jānis Sarāns uzskata, ka sabiedrība no šādiem ierobežojumiem neko neiegūtu un ir labāka veida, kā paust attieksmi. Ja Latvijas amatpersonu mērķis ir paust attieksmi attiecīgajām sporta līgām un organizācijām, tad Sarāns ieteiktu to arī darīt, nosūtot tām oficiālas vēstules. Nevis mēģināt vēstījumu nodot starp rindām, sankcijām pakļaujot Latvijas sportistus, kuri normatīvos aktus nekādā veidā nepārkāpj. Tas ir organizācijas, kas darbojas demokrātiskās valstīs, viņiem pašām ir savi noteikumi. Viņas aizsargā dažādu veidu cilvēku tiesības, tostarp arī tiesības nodarbinātību. Viņi ņem vērā faktors, kas ir saistīti tostarp arī ar globālo situāciju. Nu, šajā situācijā mēs, manuprāt, izējām nedaudz ārpus rāmjiem, jo sākam pieskarties jautājumiem, kas netik daudz jau tiešā veidā skar Krievijas un Baltkrievijas situāciju un šajās valstīs organizētās sacensības. Bet mēs jau pieskaramies ierobežojumiem, kas saistās ar valstīm, kurās ir patiesībā rietumu blokā, rietumu sabiedroto pusē. Un tas ir nedaudz, manuprāt, jau savā ziņā nesamērīgi. Vairāk Latvijas televīzijas aptaujātie juristi ir vienisprātis. Ministras Čakšas piedāvātie un Latvijas Olimpiskās komitejas atbalstītie priekšlikumi nopietni konfliktē ar Latvijas Republikas satvērsmi. Tāda paša pozīcija pauž arī konstitucionālo tiesību eksperts Jānis Sarāns. Viņš vērš uzmanību uz diviem satvērsmes pantiem. 91. pants paredz, ka visi cilvēki Latvijā ir vienlīdzīgi, likuma un tiesas priekšā. Cilvēku tiesības tiek īstenotas bez jebkādas diskriminācijas. Savukārt 106. pantā ir teikts, ka ikvienam ir tiesības brīvi izvēlēties nodarbošanos un darba vietu atbilstoši savām spējām un kvalifikācijai. Ja esošie ierobežojumi sporta likumā, kas vēršas pret strādāšanu Krievijā un Baltkrievijā, Sarāna ieskatā ir samērīgi un saprotami, tad iešana tālāk jau būtu pārspīlēta. Izglītības un zinātnes ministrijā šobrīd nenotiek darbs pie grozījumiem sporta likumā saistībā ar likuma līmeņa regulējuma izmaiņām attiecībā uz sportistu dalību starptautiskās sporta sacensībās, kurās piedalās arī sportisti no Krievijas federācijas vai Baltkrievijas republikas. Taču Latvijas televīzijai zināms, ka ministrija plāno jaunus nosacījumus iestrādāt līgumos par valsts finansējumu piešķiršanu federācijām. Tajos lasāms punkts, kas turpmāk varētu liekt valsts budžeta līdzekļus, novirzīt tiem sportistiem, kuri startē vienās sacensībās ar Krievijas un Baltkrievijas atlētiem. Kā izņēmums, atrunāts starts komerces sacensībās, taču tāda termina komerces sacensības sporta likumā pašreiz nav. Patiesībā, ja mēs palūkojamies uz augstākās raudzes sporta sacensībām, tad gandrīz lielākā daļa no tām savā ziņā ir komerciāls, un tad kaut kāds komerciālitātes faktors tur parādās. Un tad kur būs šī nošķiršana, kas ir komerces sacensības, kas nav komerces sacensības, ļoti interesants risinājums. Tur būs arī jāvērtē, kā tur beigās viņu praksē piemēros un ko tas īsti nozīmēs. Ko šis komerces sacensība jēdziens aptvers? Latvijas sporta federācija padomas vadītājs Einārs Fogelis savu viedokli par iespējamiem ierobežojumiem paust atturējās. Zīmīgi, kā arī paši Ukraiņi saviem sportistiem tik drastiskus ierobežojumus neplāno. Oficiālā vēstulē to uzsvērus arī Ukraiņas riteņbraukšanas federācija un aicinājusi Latvijas Republikas izglītības un zinātnes ministriju un Olimpisko komiteju Latvijas profesionālajiem riteņbraucējiem neliegt valsts finansējumu un dalību izlases sastāvā.